Nikita Zantmans, nu, ar galgumu gan pirmais bija zonā pirms ripas, taču zona fiksēt netika un Gatis Sprūks, bet sprūkumā rezultāts 2-2. Gatim Sprūktam pirmie vārti šajā sezonā panāk, viņš neizšķirtu. Otrās trešdaļas otrajā pusē vēlreiz kapitulē Ervins Muščkovs. Labs izgājiens Gatis Sprūkta izpildījumā nepaspēja aizsardzībā pieslēgties Rihards Ķūzis. Un bezspēcīgs šajā epizodē. Ervins Muščkovs. Jā, nu briedu šis vārtu guvums. Ilgāku laiku labi laukumā pretinieks spieda. Viņu zonā Jelgavnieki līdz uz beidzot Gatis Sprūkts panāk neizšķirtu.